Sevis sabotāža notiek bez apstājas visu laiku. Depresijas feature tā ir. Mēs vispār nevaram to ietekmēt. Vēl depresijas feature ir tāda, ka liekas, kā tā ir sevis sabotāža, es nevienam neesmu vajadzīga, mani neviens nemīl, man ir jālasās prom no šīs vietas. Es esmu bezvērtīga, es vispār esmu citiem apgrūtinājums. Tas ir tas, kas maļās manā galvā bez apstājas depresijas periodā, un es nevaru to nokontrolēt. Tā kā, nē, Lidija, klausies, tu esi baigi foršā, visi tevi mīl. Nē, man ir vienkārši ārprāts galvā. Tas izklausās īstenībā diezgan riskanti uz kaut kādu pat suicidālu virzienu. Jo, ja tu sevi visu laiku močī, kā saka, močī, tad vienā brīdī apmēram vai pasaulē nebūs labāka. Apmēram. Tā kā, ja mēs skatām no tādiem statistikas datiem, tu droši vien esi izpētījis, ka bipolārie ir augšgalā. Būsim reāli. Un atgriežoties pie jauktajām epizodēm, tad iedomājies šo visu sabotāžas komplektu ar nenormālu enerģijas daudzumu. Jo mānijās es vēl nepieminēju cilvēki, neguļ. Reāli. Protams, enerģijas ir tik daudz, ka tu vienkārši nevari pagulēt. Tu vienkārši tā kā atspols, skraida ideju pārpilnība, viss tur tāds. Un, tā kā parastā klasiskā hipomānijā, mānijā, tur vienkārši tāpēc ir kredīti, ir idejas, ir viss un klausies. Un naktī jāzvan. Es, piemēram, mānijā nomainīju vārdu. Visur. Vakarā. Visur nomainīju. Visos sociālos tīklos. Freja Ruh. No rīta pamostos, pastos telefonā.